Šis zobens lieliski ilustrē, kāds ir Dieva vārds. Ja tu ievēro visi tie ieroči, citi, viņi ir aizstāvības ieroči. Vienīgais, ar ko var iecirst, nocirst un iedurt, ir Dieva vārds. Un tieši tāds viņš ir ne pret cilvēkiem, bet pret ienaidnieku, pret velnu. Zobens ir kaut kas tik ārkārtīgi spēcīgs. Un kad tu lieto tos pravietojumu vārdus, ko Dievs ir devis par tevi, teicis par tevi, tu cērt savu ceļu, tu lauz savu ceļu šajā pasaulē, tu spēr soli pa solim uz priekšu. Un katru to vietu, kur tu noliec savu kāju, Dievs tev ir devis. Tev ir devs. Ir īpašums ar tavu vārdu uz viņu. Dievs teica, tas ir manam dēlam tādam un tādam. Tas ir Vilnim, tas ir Līgē, tas ir Dāvidam. Es zinu, Dāvids saņēmis pravietojumus. Es tev lietošu, es tev sūtīšu. Tu degsi un tu svētīsi cilvēks. Tu to nevar dabūt, ja tu paņem, neņem šos pravietojumu vārdus un nerunā to savai dzīvē, ja tu nerunā to savai dvēselē, to uzzīmē to ainu, kāda tā būs, ka tu tur nonāks, bet tu sit vēl un mīlēs draugs. Man nav žēl to vēl niti nemaz. Kad vien kāds brīvs brītiņš, es ņem zobu un es viņam situ un es viņam ceru un es viņam duru un es ticu. Ja mēs runājam par Izraela tautu, bija vesela paudze, kas nodzīvoja tikai izkarojuši tik daudz, cik viņam šodien vajag. Zaulu laiku viņi karoja mazliet, bet viņi neieņēma ne pusi no tām teritorijām, kur Dievs viņam bija devis. Un tad nāca Dāvids. Līgties, ka mazākais ir kā Dāvids, un tad nāca Dāvids. Halleluja! Tad nāca Dāvids. Un Dāvids. Viņš visu neieņēma, bet viņš ieņēma tādas teritorijas, par kuru iepriekš tie cilvēki teica, ka tas nav iespējams. Ir lietas, kuras tu domā, ka nav iespējams. Dievs tev tās ir iedevs. Dievs tev tās ir pateicis. Un paklausies, tev vienkārši jāpaņem zobens, brutāls nogalināšanas rīks. Es runāju par dēmoniskām, par garīgām lietām. Es nerunāju par cilvēku ievainošanu. Es runāju par garīgu cīņu. Tev jāpaņem tas un jāuzliek savu pestīšanas bruņu cepuri un ar šīm divām lietām vien. Protams, nu, jā, tos gurnus, kā tur bija, aptais vai apsien, jā, nu, izder pareizi un tad cīnies. Halleluja!